Re! Viss ēters ir te! Bet šoziem straujais atkusnis, kas norāvis sniega sagu no laukiem, vilina meža dzīvniekus doties uz tīrumiem pēc zaļajiem asniem. Taču stirnas un brieži mēdz pēkšņi izlēkt uz ceļu un izraisīt avārijas. Šogad tādu bijis vairāk nekā 400. Turpin Judita Čunka. Pirms diviem gadiem uz Ventspils šosejas posmā starp Ķemeru mežu un Ozolpili 7 km garumā izvietoja signāla stabiņas ar ierīcēm, kuras rada skaņu, kas nav tīkama meža zvēru ausīm. Cerībā, ka tas atturēs dzīvniekus no šosejas šķērsošanas. Diemžēl eksperiments izrādījies neveiksmīgs. Ļoti daudzas tika nozaktas, daudzas tika nolaustas. Ir šīs tās apskādētas arī sniegtīrīšanas laikā. Un arī statistika uzrāda, ka šis te procentuālais uzlabojums viņš ir niecīgs. Ierīces neatbaidīja dzīvniekus no ceļa un tās turpmāk neizmantos. Pēc policijas datiem šogad stirnas, brieži, aļņi un meža cūkas izraisījušas 425 avārijas. Mediķu palīdzību vajadzēja 23 cilvēkiem, viens gājis bojā. Pērn bija 668 sadursmes ar dzīvniekiem. 38 gadījumos cieta cilvēki. Divi zaudēja dzīvību. Visbiežāk sadursmes ar meža dzīvniekiem notikušas Latgalē. Šogad šādu avāriju skaits palielinājies arī Rīgas reģionā. Domājams, ka to ir daudz vairāk, jo ne par visām sadursmēm paziņo policijai. Sekas ir diezgan nepatīkamas un diezgan smagas momentiem. Un tās avārijas mēdz būt arī ļoti smagas un ļoti dārgas, priekšapdrošinātājiem dārgas. Tās avārijas mēdz būt vai ļoti nelielas, nu, tas ir teiksim, tur kaķis, zaķis vai mazais izmērs. Un tad ir nopietnās avārijas, kur attiecīgi ir lielie meža dzīvnieki, meža cūkas, alņi, stirnas, brieži. Un tās avārijas jau ir tūkstošos, un tur jau attiecīgi vai tās ir, teiksim, tā mašīna ir spēkrats ir lētāks, vai attiecīgi tas ir autobus vai smagām automašīna, kur jau tā skāda ir ļoti liela un ļoti dārga. Avārijās ar meža dzīvniekiem radušos zaudējumus sedz brīvprātīgās apdrošināšanas veids Kasko. Centralizētas datu bāzes par kopējo atlīdzību summu nav. Iepriekšējos gados atsevišķas apdrošināšanas kompānijas savus zaudējumus lēsa ap 1,5 miljonu eiro. Apdrošinātājs saka, šo negadījumu skaits mazumā neiet, drīzāk gadu no gada pat nedaudz palielinās. Iemesls – mežos daudz dzīvnieku un nepietiekami attīstīta ceļu infrastruktūra. Nav mums žogu, nav mums zvēru pārējas vai šie zvēru tiltiņi vai pazemes. Pazemes tuneļi vai tādu ir ļoti maz, tādu ceļa posmu, kas attiecīgi ar šo infrastruktūru ir aprīkota. Tā kā, nu, būtībā tikai tad, kad būs šī ceļa infrastruktūra, tad attiecīgi šie te negadījumi ies mazumā citādi. Es domāju, ka mazumā viņi neies. Otra alternatīva būtu, protams, samazināt meža dzīvnieku skaitu, bet nu, tad mēs aduramies pret mūsu zaļajām vēsmām, un nu, tas ir atkal neiespējamā misija. Žogi tiks paredzēti tajos ceļa posmos, kas tiek rekonstruēti, visticamāk tur, kur būs šīs te ātrgaitas ceļi, paredzēti atbilstoši šai koncepcijai 2040, kur mēs paredzam, ka galvenie autoceļi tiek pārbūvēti par maģistrālijiem, kur tiek atļauts lielāks braukšanas ātrums, tad, protams, tur šie te visi drošības nosacījumi būs jāievēro. Šobrīd tiek būvēts Ķekavas apvedceļš, kur arī būs posmi ar žogu. Dzīvnieku tuneļi un pārejas nav paredzētas, jo tas sadārdzinātu ceļa būvniecību. Satiksmes drošība primāri tiek uzlabota vietās, kur notiek smagi satiksmes negadījumi. Avārijas ar dzīvniekiem šajā statistikā nav pirmajā vietā. Judita Čunka, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.